Re, viss ēters ir te! Droši vien bija kļūdas, bet izdarījām ļoti daudz. Tā šodien uzrunājot 13. Saeimas deputātus pēdējā sēdē uzsvēra Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece. Tikai 25 līdzinējie deputāti turpinās darbu nākamajā 14. Saeimā. Ar kādām pārdomām deputāti nolika savas pilnvaras, skaidrojumā dara Līcīte. Aizvadīto 4 gadu laikā Saeimas stūra nemainīgi atradusies Ināras Mūrnieces rokās. Viņa Saeimas sēdē pauda savu vērtējumu paveiktajam. Mums bija jāpieņem visiem kopā būtiski lēmumi saistībā ar valsts drošību, ar energokrīzi. Mums bija jāmeklē veidi, kā atbalstīt mūsu iedzīvotājus, mūsu uzņēmējus, jāīsteno virkne reformu. Droši vien, ka bija arī kļūdas. Tomēr izdarīts ir ļoti, ļoti daudz. Vairākiem deputātiem darbs parlamentā bija vairākus gadu desmitus. Viens no viņiem ir Andrijs Klementjevs, kurš bija deputāts 24 gadus pēc kārtas. Tas nav beigas. Man vēl nav 50 gadi, un tāpēc es uzskatu, ka mana pieredze iepriekšējā 24 gadu garumā būs noderīga, lai restartēties uz nākošu posmu. Man nav kauns par savu darbu, tas ir galvenais. Varbūt ir tāds rūgtums, ka nenovērtēja. Divus sasaukumus parlamentā strādāja arī Artus Skaimiņš. Aizvadītajos 4 gados vadīja cilvēktiesību komisiju. Ir pagājuši 8 gadi, kopš es pa šiem koridoriem te esmu staigājis un entās runas no tribīnēm runājis. Es domāju, daudz labas lietas izdarītas ir muskuļu uztrenēt, tā teikt, nervi arī, jā. Bet nav jau tā, ka man tagad ved uz kapiem. Viss ir labi. Es mazliet padarīšu citas lietas. Deputāts Andris Skrīd ir gandrīz par paveikto sociālajā sfērā. Izdevies palielināt mediķu atalgojumu, strādājot reizēm gribējies, lai jautājumi ātrāk virzītos uz priekšu. Te ir ļoti daudz padarīts. Gan es esmu personīgi nācis ar dažādām likumprojektu iniciatīvām. Un, protams, arī komandā mēs esam gan palielinājuši mediķu algas, gan izdarījuši, es uzskatu, ļoti daudz arī sociālajā jomā. Rēnis Znotiņš vadīja Saeimas publisko izdevumu komisiju. Jau pirms vēlēšanām izlēma, ka vairāk nepretendēs nokļūt darbā Saeimā. Viņš nolēmis atgriezties privātajā biznesā. No paveiktajiem darbiem īpaši izceļ administratīvu teritoriālo reformu, pārējais skolās uz latviešu mācību valodu un pieminekļa Pārdaugavā nojaukšanu. Saeima ir sabiedrības spogulis. Katram deputātam var iedomāties apmēram to cilvēku, kas pa viņu balso. Cilvēki Latvijā ir dažādi un tiešām atbilstoši tai pārstāvniecībai tiek ievēlēti arī deputāti. Un tas nav pārsteidzis. Līdz ar to viedokļu dažādība diezgan liela, bet nu, kaut kā kopā risinot un ņemot vērā šos dažādos viedokļus, mēs esam nonākuši arī pie tādiem ilgtermiņa risinājumiem. Vēl 5 dienas un 13. Saeimas darbības laiks būs vēsture, dodot vietu nākamajam Saeimas sasaukumam. Mēs noslēdzam leģendārās, ļoti sarežģītās 13. Saeimas darbu. Paldies visiem par darbu! Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.